Visiem labrīt, sveiciens rīta kafijā. Šodien mums ir ceturtdiena un jau 9. februāris. Man prieks jūs visus šodien redzēt, kas ir pamodušies un kas jau ir darbā, vēl kaut kādās citādās darīšanās, bet nu, ir pievienojušies šī rīta mūsu kafijai. Jā, Ilze mums arī raksta, ka šodien tikai klausos. Labi, ok. Es te vakar arī, kā lai saka, domājot par to, kā esmu nokļuvusi līdz šim te punktam, jā, tā tad līdz šim brīdim, ko šodien mēs darām visi kopā un ko es daru. Kā man šis ceļš ir sācies un gribu padalīties arī mazliet pieredzē. Un atceroties apmēram pirms 6 gadiem, tad, kad arī meklēju iespējas internetā, tieši arī caur YouTube, atradu līderi, kurš bija izveidojis tādu, kā tajā laikā bija drusciņ savādāk, visa šī lieta vēl darbojās mājaslapu. Un viņš nosaucas bija šo te platformu, jā, tātad, kur ar varēja nākt iekšā cilvēki, tas gan viss bija par maksu. Šāds te klubiņš ar rīta kafijām un kā lai saka, tikšanos vakarā. Viņš saucās Klub Novik Bagātiņa. Pēc tam mums bija šim te klubam pievienoja produktu kompāniju. Un patiesībā tas bija mans pirmais ceļš, kā es sāku arī saprast, kad darbojās soctīkli, kā teica toreiz, ja, ka tev ir jābūt visur. Ko tas nozīmē, ka tev ir jābūt visur? Jo tad, kad mēs sākām attīstīt arī šo te produktu kompāniju, produkts ir super, viņš darbojās vēl šobrīd, bet tā kā man sanāca tā, ka arī bija partneri Latvijā, un lai šo produktu varētu dabūt uz Latviju, tad man vēl viņš bija jānes uz pastu, ja, un jāsūta projām. Un īstenībā produkts bija smags, jo tie bija smūzī, ja, smūzī, kolosāli smūzī un efektīgi smūzī praktiski uz melno ķimeņu bāzes, jau uz sēkliņām. Bet, nu, kaut kad viss sākās un kaut kad arī īstenībā beidzās, ja. Un kas man droši vien iedarbojās un vēl prātā ir palicis no tiem laikiem, kad mums bija šīs te rīta kafijas, es jums arī gribētu tādu, nu, iedot vīziju, ja, kas laikam nostrādā, jo būtībā šī te vīzija, nu, pamazām arī sāk piepildīties dzīvē, protams, ne uzreiz, paiet kaut kāds laiks, droši vien jau, kad darbojās arī mūsu enerģija, ja, cik mēs paši esam enerģētiski, cik mēs varam, teiksim, iespaidot savu dzīvi, ko mēs darām, ja, ko mēs gribam un ko mēs domājam. Jo es vienmēr saku tā, vienmēr ir jākontrolē ne tikai tas, ko mēs runājam, bet arī tas, ko mēs domājam. Un bieži vien šīs te mūsu negatīvās domas, ja, jauc gaisu. Es jums gribu vienkārši šodien iedot tādu nelielu vīziju, tādu faktiski pat meditācijas veidā, ja, ko toreiz mums stāstīja, var teikt, katrs rīts mums iesākās ar šo te vīziju. Vai esiet gatavi, ieņemiet, kā lai saka, ērtu pozīciju, tur, kur jūs šobrīd sēžiet, tur, kur jūs atrodaties. Un vīzija īstenībā ļoti interesanti. Es ieliku arī šodien mūsu rīta kafijas flajerītī, ja, šos te kalnus, šo te tāli, ja, šo te zilumu. Un stādaties priekšā. Jūs no rīta pamostaties, pieceļaties. Pieejat pie loga, atverat logu un jums sejā iepūš svaiga okeāna brīze. Jūs nokāpjat savas mājas pirmajā stāvā vai izejat ārā uz terases. Jūs gaida svaigs smūzī un jūs ielecat savā baseinā. Izpeldaties, izkāpjat ārā no sava baseina, apsēžaties, dzerat savu rīta smūziju, kafiju, ēdat brokastis, jums priekšā ir okeāns un atverat savu iPadu. Un jūsu iPadā ir atkal ieskaitīti $1000. Jā.
Nu, ko es varu teikt? Manuprāt, šī vīzija ir sākus darboties arī uz mani, jo viss notiek telefonā, iPadā. Toreiz tas vēl nebija tā, bija drusciņš savādāk. Visa šī sistēma, jā, tās bija platformas, kurās ieskaita naudu vai vēl kaut kas, bet nu, šobrīd tiešām atverot mūsu iPadus, telefonus, kompjūteru, mēs redzam vienkārši, ka tur tiešām nāk nauda, nāk čeki. Ja? Un kas fascinē, kad čeki aug ar katru dienu. Daudziem tas nav saprotams, jo es domāju, ka arī šī nelielā šobrīd intriga, ja, kas notiek mūsu grupā, patiesībā viņa ir forša. Ja? Viņa ir tāda, nu, šoreiz es varu teikt, ka viegla, ja? Jo cilvēki kaut kā pat ar humoru uztver visu šo te kustību. Ja? Un, kā saka mūsu mentori, naktsmājiņu. Un, protams, ka tas ir tikai sākums kaut kā lielam. Es domāju, ka mums ir pašiem jāuztur šis arī gars, ja, iekšēji, ka mēs ticam tam, ko mēs darām. Mēs gribam sasniegt rezultātus. Katram, protams, ir sava laktiņa nosprausta, bet, kā es teicu, šī te vīzija, ja, šī te vīzija un būtībā jau domas ir materiāls. Nu, domājiet, kā gribiet, bet tad, kad mēs sev liekam laktiņu, ja, tā tad ierobežojam neticības sev, tam, ka internetā var nopelnīt, ja, bet internets ir tāpat kā visas citas profesijas. Tā ir profesija, ja, tas ir darbs, nekas tāpat no sevis nenotiek. Un patiesībā, ja mēs iemācāmies darīt, iemācāmies strādāt, tātad šobrīd ir instrumenti, ja, šobrīd attīstās visas šīs te tehnoloģijas, pateicoties arī jau blockchain tehnoloģijai, kura šobrīd tiek ieviesta pat arī visās banku sistēmās. Es domāju, ka tūliņ būs kaut kāds, var teikt, nu, tāds lūzuma pārejas periods jau fiziski, ja, ko mēs visi izjutīsim, ka mainās visa šīta finanšu sistēma. Ja. Kāpēc ir visa šīta politiskā situācija izveidota, ja viņa nav izveidojusies tāpat vien, viņa ir gatavota. Es domāju, ka to tie, kas domā, saprot, kas notiek. Ja. Bet nu, ko mēs varam darīt šajā te lietas labā? Ja. Jo man arī nesen meitene uzdeva jautājumu, nu, man nav tikai, teiksim, vadmotīvs nauda. Jā, protams, bet es domāju, ka jūs piekritīsiet, kad dzīvot sabiedrībā, kur visi riņķi ir neapmierināti, nelaimīgi tieši dēļ tā, ka nevar nodrošināt jau pirmām kārtām savas materiālās vajadzības. Ja? Tātad, nu, tas ir tāds moments, kad nu, gribās, lai cilvēki būtu smaidīgi, laimīgi riņķī. Ja? Un par ko man ir prieks, ka tie, kas jau ir pirmos savus, var teikt, arī jau čekus sākuši saņemt, pat īsti nesaprotot, kur mēs atrodamies, ir smaidīgi un laimīgi. Nu, nerunāšu daudz riņķī un apkārt, pāriesim pie lietas, ja, ko es jums gribu ieteikt pirmām kārtām, jo es sapratu arī no iepriekšējām rīta kafijām, jums ir jābūt savam YouTube kanālam, ja, jo bez tā vienkārši to informāciju, ko jūs saņemat, viņi ir ļoti daudz, ja, viņi tiešām nāk šobrīd pa visiem galiem, ja, un spēj tikai saprast, kur, kad, kas notiek. Ja, brīžiem šie te visi zumi pārklājās, ja, bet protams, kad jūs varat šo te informāciju dublēt, ja, jums vienkārši, lai veidotos jūsu čeks, lai attīstītos jūsu bizness, ir vienkārša duplikācija. Ko tas nozīmē? Es arī iegāju, meklējot šo te instrumentu, kā saka, bota veidā, tikai pateicoties ierakstam, video ierakstam YouTube. Ja? Tātad jums ir jābūt tiešām pirmām kārtām YouTube, jums ir jābūt Facebookā, jums ir jābūt Instagramā, jums ir jābūt tie, kas jau ir iemācījušies kontakts, ja? Ir krievu, var teikt, čats, ja? Krievu grupa, nu ne grupa, kā lai viņi pareizāk nosauc, soctīklus. Tāpat kā draugi, ja, ir vēl daudz dažādi citi soctīkli, ir LinkedIn, ja, LinkedIn ir tīri, var teikt, tāds biznesa profesionāls soctīkls, kur tiešām ir darba meklētāji, darba piedāvājumi, ja,
Nu, tā tad, protams, katrs izvēlās to, kas viņam ir tuvāks. Ja? Sārma, es gribu dot tev šobrīd mikrofonu un pastāstīt, kā tev izdodas nu, praktiski realizēt dzīvē jau ja? Tieši partnerus, reālus partnerus, pat arī ienākot jau ar tādu nopietnu, kā lai saka, pēc pareiza mārketinga, ja? To, ko mēs esam jau tagad sapratuši, ja? Tātad šajā te botā. Un kā tev tas ir izdevies un ko tu dari? Ja? Padalies lūdzu ar mūsu partneriem savā pieredzē. Ja? Kā tev ienāk no soctīkliem cilvēki, ienāk uz trīs līmeņiem, uz trīs galdiem? Un ko tu dari? Ja? Varbūt arī offerus, tieši tekstus. Ja? Es domāju, ka paņemiet, kas var, rakstāmo, paņemiet blociņu, ja? Un pierakstiet. Ja? Pierakstiet, ko saka Sārma, ko Sārma reklamē. Ja? Un es domāju, ka tās ir tās lietas, ko mēs visi varam duplicēt. Un jo vairāk mēs dosim uz āru šo te informāciju, ja, kad ir kaut kas tāds, jo es domāju, ka jūs piekritīsiet, ka daudzi strādājot ar produktiem dažādās kompānijās, visur ir viena un tā pati, var teikt, nu, tā nav pat problēma. Ja. Tas ir pirmais, kas attur daudzus, negrib uzsākt kaut ko darīt, kur es ņemšu cilvēkus, tātad kur es ņemšu partnerus. Jo jebkurā vietā un lietā nekas nenotiek, ja nav cilvēku. Ja? Jo mēs varam runāt, kā mēs gribam, un stāstīt, ka tev nekas nebūs jādara, bet patiesībā, nu, ja nedara, tad arī nekas nenotiek. Jo arī pat investīciju kompānijās bieži vien man arī zvana, piedāvāja, saku, nu, ja tev nevajag cilvēkus, tad kāpēc tu man zvani, kāpēc tu mani meklē? Ja? Tātad, Sārma, es tev dodu vārdu un pastāsti tieši arī varbūt par šiem te oferiem, ko tu raksti, ko tu dari un kā pie tevis atnāk šie te cilvēki, piemēram, no Facebooka vai vēl no kaut kurienes, ja, ko tu konkrēti dari. Nu, pirmkārt, čau, čau visiem, labrīt. Nu, teikšu tā, es pati šorīt piecēlos atkal diezgan agri, jo bija daudz jāsazvanās, un vakar tiešām vairs spēka nebija, bija gulēts tikai 3 stundas. Un es iegāju gultā, un es domāju, bāc, es nekad dzīvē šitā neesmu strādājis, kā es tagad strādāju pēdējās 2 nedēļas. Ja? Lai cik tas interesanti neliktos, ja labi, ka to neredz apkārtējie, jo to redz tikai viens cilvēks, kas visu laiku ar 2 telefoniem uz rokas, ja, un visu laiku runāja. Viņš teica, cik tu vari runāt, tak rimsties. Ja. Vakar mēs vēl savilkām galus, viņš ienāk gultā un saķer galvu. Ārprāts, atkal tu runā. Ja. Es nomainīju lokāciju, aizgāju uz otru istabu un vēl 2 stundas parunāju, lai to jau nebeidzās. Bet runājot par soctīkliem, es jau cenšos jūs, līdz jums visiem aizklauvēties, bet jūs nedzirdat, ko es saku. Pirmām kārtām, lai vispār soctīklos pievērstu kaut mazāko, nu kā lai jums pasaka pareizi, interesi par jums, nepietiek kaut ko ielikt, pieņemsim, tikai savā profilā. Tas nestrādā, jo pirmkārt, tie draugi, kas jums ir, man ir gandrīz, man visu laiku bija pie 5000, es tā tas iztīrīs, un jā, tie ir vēl ir, ja. Jo viņus nevajag arī tur ilgi turēt, viņus vajag, kā lai saka, ravēt, ja, pareizi runājot. Izravēt tos, kas nāk uz jums ar uz kontaktu, kuri ievēro to, ko jūs darat, ja. Jo jums nav vajadzīgi draugi tikai skaita pēc, viņi ir vajadzīgi, lai jūs komunicētu ar viņiem. Un man ir ļoti daudz draugos, es pat vienmēr, kad man uzaicina, es atceros, kad es vispār sāku ar sociāliem tīkliem, es biju arī vienos tādos kursos, kur teica tā, ka tev ir jāpievieno Facebookā katru dienu 30 draugi. Draugos ir tieši tas pats, ja? Ne vairāk 30. Bet tev ir jāieiet katrā tajā profilā un jāapskatās, ar ko šis cilvēks darbojās. Un vai viņš tev ir noderīgs. Vai ja tu esi mārketinga cilvēks, tad lai viņam arī būtu interesi par mārketingu, par darbošanos internetā. Es tajā reizē to neņēmu tik nopietni, un es vienkārši gribēju uzaudzināt sev to cilvēku skaitu, un es praktiski aicināju visus tā ponta pēc. Jo es domāju, nu kā tas ir, viņi saka, es no rīta atveru Facebook, man ir 30 uzaicinājumu draugos. Un es izšķiroju, es ieeju katrā profilā un apskatos, vai viņu man vajag, vai viņu man nevajag. Tad tagad man ir, ot, cik te ir pagājuši gadi, man liekas 8,
Un es esmu jau nikna, ka man katru rītu ir jāizšķiro apmēram 40 uzaicinājumi, un no viņiem ir derīgi tikai 5, ja godīgi runājam. Ja? Ar tiem 5, ko es daru? Pirmkārt, viņiem ir draugi tieši tādi paši, kā viņi paši. Pirmkārt, nu neesat slinki, palaikojiet viņu postus, uzrakstiet foršus komentus, lai cilvēks jūs pamana, ka jūs interesējaties par to, ko viņš dara, pirmām kārtām. Tad, kad viņš ir to saskatījis, viņš sāka uzlikt laikus tam, ko jūs rakstat viņa komentos, tad ir pienācis brīdis, ka jūs drīkstat viņam uzrakstīt. Labdien! Es redzu, ka jūs strādājat internetā tāpat kā es. Ja? Es to tā momentā darbojos ļoti nopietnos projektos, bet es arī meklēju partnerus un es esmu atradusi instrumentu, ar kuru ļoti viegli var atrast jaunus partnerus vai klientus jūsu projektam caur Telegramu. Vai jums tas varētu interesēt? Un ticiet vai ne, atbildi ir jā. Jo cilvēki meklē instrumentus, vismaz tie, kas strādā. Tie, kas ir paņēmuši, pieņemsim, kompāniju tikai izdzert to starta paku, apēst un pēc tam aizmirst, ka tās buņģiņas bija un izmetām un pazuda, jo ai, tur atkal ir jāpērk un, nu, apēst jau apēst, bet neko jau nedeva. Tad sakiet man, mīļie cilvēki, kā dabas produkts jums var dot kaut ko no vienas reizes apēšanas? Tad absolūti neko. Tāpēc, ja viņš ir izstrādāts, ka tev ir jāpērk katru mēnesi, lai tev būtu uzlabojums, ja? Bet mums jau tajā makā nav tās naudas, ar ko pirkt, mēs jau labprāt pirktu. Nu, lūk, un tādā veidā, nu, lai cik tas nebūtu interesanti, es tiešām to tā momentā arī atradus no Facebooka ļoti labus cilvēkus sev pirmajā līnijā. Un otrs, kas strādā, kad pieņemsim, jūs atrodas šīs te marketinga grupas, nu, pameklējiet tieši tās saucamās produktu marketinga grupas. Mēs zinām visi tās kompānijas. Mēs varam ieiet Google un uzrakstīt MLM un tur izmet ārprātā daudz. Jūs pat nevarat iedomāties, cik kompānijas, kas nodarbojas ar kaut kādiem produktiem. Atrodat tādas grupas Facebookā. Pirmkārt jau viņās pašās nevar likt jūsu, viņi neļauj, ja, jo viņas viena liela daļa ir tādas grupas, kas tiešā apspriež to konkrētā projekta produktu vai pakalpojumu. Bet ko jūs varat izdarīt? Jūs paskatāties tos cilvēkus, kas tur visu laiku ir aktīvi, kas tur kaut ko komentē, kas tur kaut ko liek, ja, kas kaut ko dara. Atkal ir otrs variants. Tev nemaz viņš nav jāaicina draugos. Tu redzi, ka viņš ir aktīvs, ja? Ja arī kaut kādās MLM grupās, kas visu laiku liek postus regulāri. Tātad viņi seko līdzi savam messengeram. Jo viņam, ja viņš liek postus, viņam ir ļoti svarīgi, vai kāds viņam uzraksta. Un viņš skatās, kas viņam uzraksta. Tanī mirklī jūs varat viņam piedāvāt instrumentu dotā momentā. Jā, mēs ienācām pēc instrumenta, lai mums būtu Ubuntu un Giftpoolam, ar ko strādāt, jo mums vajag cilvēkus. Bet tieši dotā momentā, kamēr mēs tur gaidām, kamēr mēs tur dabūsim cilvēkus un sakārtosim šeit botu, šī te instrumenta projektā mēs varam nopelnīt tiešām labu naudu. Un ja pieņemsim, jūs iedomājaties, ka jums no tā pirmā apļa tie čeki sakritīs un viņi turpinās krist tāpat paši no sevis, tiem, kuriem nenāks klāt neviens, jūs ļoti maldaties. Tā tas čeks apstāsies un izbeigsies. Jo tad, kad jūs ieiet otrā aplī, ja jums nepaplatināsies pašam arī sava pirmā līnija un tiem jūsu trijiem cilvēkiem, ko jūs esat piesaistījis, nenāks klāt šie te jaunie partneri, šie galdi nevarēs aizvērties. Jūs sēdēsiet magnētā ļoti ilgi un jūs no tā galda ārā netiksiet. Es pati noskatījos, es biju otrā aplī, 15. 3 dienas, ja, jo es nevarēju aiztaisīt pēdējo vietu. Jā, mani cilvēki no manīm atdalījās un sāka saņemt, bet es sēdēju magnētā, jo man pietrūkst vienam tam, tai manai komandiņai. Jo tā kā mēs arī Ubuntu stāstījām, mums uz galda, kas mums ir 4 komandas, šeit arī ir 4 komandas. Pilnīgi, katra pa sevi, jo tu ienāc, tu uzaicini cipa 2, ja, un tev sāk veidoties savu komandu. Te jau būtībā ir tas pats tikai ar vienu atšķirību, kad ja tu strādā, tu aizej uz priekšu.
Tas, kuram nenāk klāt tie komandiņai, tie cilvēki, un neveidojās tā struktūra, viņš tur sēž tajā leģendā un saka, te nekas nenotiek. Nu, kā var notikt, no kurienes viņš jau, protams, nenotiek. Ja? Un jā, es tagad arī šorīt vēl sēdēju un pētīju, kad jā, ir ļoti svarīgi arī šeit, tomēr, jā, mums ir jāuzbūvē šī māja, kā ženis stāsta. Tātad trīs struktūras pa 3, 9, 27. Tajā momentā, ja jūs esat tik spējīgs un gatavs piepalīdzēt šiem cilvēkiem, tātad, lai viņiem ienāk katram, tātad, ko mums vajag darīt? Ja mums sava pirmā līnija ir, man dotā momentā ir 8 cilvēki, man tiešām dotā momentā ir ļoti svarīgi attīstīt Kasparu, attīstīt, pieņemsim, Gintu un attīstīt Vinetu, ja? Jo man ir 3 stipras kājas, uz kurām man ir jāstrādā. Dotā momentā man gandrīz ir interesantāk teikt tā, zini ko, nu iedo man vēl arī savu linku, ja? Un es tur, kur lieku savus postus, es iemetīšu tavu linku. Dod man ziņu, ja tev iekrīt cilvēki botā, jo tik, es tiešām saku, tiklīdz viņš pieskarās jūsu tam linkam, jeb jums ir ielikta, piemēram, pat nebaidaties ielikt komiskas bildītes, jo cilvēkiem tas piesaista uzmanību. Man kādreiz mācīja viens puisis arī caur internetu, viņš saka tā, vajag likt ļoti skaistas sievietes un dārgas mašīnas un kaut ko tādu, kas cilvēkiem pievērš uzmanību. Viņš ierauga to bildi, un tad, ja ir tas efekts uztaisīts, ka tā bilde ir klikšināma, tad, kad viņš noklikšina uz tās bildes, viņš ir jūsējais. Un šī botā ir šī sistēma. Kā viņš tev pieskarās, viņš iekrīt botā. Tu ieej no rīta un apskaties mani partneri, un tur ir tāda sadaļa – aktīvie, neaktīvie. Un tad, kad tu atver neaktīvos, tu redzi, cik tev ir jauni cilvēki pa nakti iekrituši. Es to izmēģināju vakardien. Man ir pašai otrs profils, jo es arī domāju, gribēju ļoti ātri uzraut, lai varētu valdu iestumt zeltā, ja? Un uztaisīju otru profilu. Tad domāju, nu salikšu vēl cilvēkus, lai man aug augšā tā viena kāja, tad es uz divām točna izspiedīšu, ja? Un ieliku tātad linkus uz otro profilu, un man noreģistrējās meita, jo meitai redzi vajag mašīnu, nolikt tiesības. Domāju, labi piepalīdzēšu, ielikšu meitas linku. Tad es jums varu pateikt rezultātu. Uz manu personīgo es ieliku tajā naktī 10 Facebook grupās. Facebookā īstenībā vajag ļoti uzmanīgi, jo tur, kur ir šitie te admiņi, viņi meta ārā to reklāmu, viņiem nepatīk īpaši, ja? Bet var atrast tādas grupas, ka tu ieliec to savu postiņu, ja? Un te viņš uzreiz iekrīt tai lentā. Un tādas vajag sameklēt, saglabājot sev, un viņās arī turpināt likt, tad jums nekad nebūs nekādu problēmu. Un tie cilvēki ir noklikšināši. Man pirmajā profilā ir ienākuši jauni 4, ja? Un meitas profilā no interneta ir ienākuši 2 no Krievijas cilvēki. Ja? Pilnīgi. Nu, tas ir skaidrāks par skaidru, viņi ir ienākuši no grupām. Un jā, es vienu nakti pasēdēju 1 stundu, ieliku 10 grupās tos postus. Bet ir rezultāts. Jūs redzat, ka tas bots tiešām strādā. Te jūs iedomājaties, tā, ka mēs viņu tiešām sakārtosim ar visu to varonku, kas ir uztaisām, kur ir tas klikšināmais, kur ir uzrakstīts saņemt instrumentu, un tad, kad viņš nospiedīs uz tā instrumenta, ja, jo mums jau viņš ir jāpasniedz, ka mūsu instruments ir derīgs tā pilnīgi jebkuram projektam. Jums jau nav jāsaka, nāc pie manīm. Protams, ka viņš nenāks pie manīm, bet ja es viņam iedošu to, ko viņam tik ļoti vajag, pieņemsim instrumentu viņa projektam, un tā arī ir, es jau nemeloju. Jā, ir viena nians, lai tu taisītu citiem projektiem, viņam vienalga būs jāapgreidojās uz 215, tātad viņam ir jābūt trijos līmeņos. A, ko jums vajag? Jums taču visiem to arī vajag, lai viņi būtu visi trijos līmeņos. Tajā mirklī jums kvalifikācija sāk augt. Ja jums visās ir salicies daudz maz, kur tie cilvēki apgreidojās, ja, jums kvalifikācija aug, jums plusā aug arī čeks, ja, jo tie cilvēki, kas ienāks no citām kompānijām, kuriem ir komandas, viņu cilvēkiem arī vajadzēs tādu instrumentu un notiks dublikācija pati pa sevi. Mums vispār tur nebūs vairs jāpiepūlās, bet sākumā mums tam cilvēkiem ir jāparāda, kā tas bots strādā, kā tā sistēma strādā, ja. Viņam ir jāiedod tā sajūta, ka
arī var to papildus bonusu dabūt, ja? Jo tā ir tomēr nauda. Labi, tev ir varbūt ļoti labs projekts, ja? Neviens jau nesaka tagad met nos projektu, nāc tagad manu botu reklamē. Absolūti nē, bet viņu cilvēkiem vajadzēs. Un ja viņš viņus pieņemsim saliks tā kā pareizi struktūrā, atkal, nu kaut vai 3, 9, 27, ja? Viņam būs kolosāls papildus ienākums pie instrumenta un viņa projekts attīstīsies pilnīgi citā kvalitātē. Un mums jau ir tas mērķis tiem cilvēkiem iedot reālu instrumentu, lai viņš sajūta, ka tas instruments viņiem palīdz viņu projektos. Mums jau nav mērķis viņus ievilkt te, mēs tagad te rulēsim, baigo piķi sataisīsim, iziesim cauri kā viesuļvētra, šitam manai magnētam un teiksim, nu čau, veči, mums pietiek, ja? Mēs ejam tālāk. Nu, tā jau var darīt, ja es zinu, kas tā dara. Ja? Bet es domāju, ka nevienam no mums nav tāds mērķis, jo saproti, lai jau noturētu, tā kā valde saka, ka tu no rīta atver to savu iPadu vai datoru un tu redz, ka tev tur ir iekrituši, nu kaut vai tie $100 no pasīva. Es domāju, ka jebkurš no mums būtu pārlaimīgs vienkārši, ja? Nerunāsim par tūkstot, bet es pilnīgi tagad saprotu, ka jā, vārtas ir ļoti reāli, kad pieņemsim šāda tipa projektā, kur ir viss salikts pilnīgi perfekti tādā ķēdītē, kad tā sistēma vienalga to cilvēku aizsūtīs līdz tam septītām līmenim. Viņš vienalga līdz tām kvalifikācijām nonāks, ja viņš būs uzbūvējis to mājiņu, agrāk vai vēlāk. Jo tā sistēma tos cilvēks bīdīs. Tikai ir jāpiespiež sevi mazlietiņ, ieiet tais sociālos tīklos, jo mēs jau meklējam instrumentu sociāliem tīkliem. Ne jau, lai uz viņa sēdētu un gaidītu bonusus, ja? Nu nebūs, ziciet man. Jā, pirmie sakritīs un pēc tam būs ļoti liela vilšanās, tieši tāpat kā Ubuntu. Pirmais galds beidzās un tad, kad mēs ejam otrā aplī, bāc, neviens līdzi nenāk. Jo visi kaut kur ir iestrēguši. Ja? Un es domāju, ka te jau ir tieši tas pats, te ne jau pavēlti. Mums puiši saka, ka nu, nebūs bez kustības, ja jūs ar to instrumentu nestrādāsiet. Vēl ir otra lieta. Ja jūs neapskatīsieties katru rītu, tad, kad jūs esat ielikuši šos te postus, tā vienalga, kur ir tik daudz iespējas, kaut vai tai pašos draugos LV, nu ieliekat tai savā profilā. Ja jums ir internetā projekts, ja jums ir vajadzīgi jauni partneri, lūk, šeit ir informācija par instrumentu, kas palīdz darboties atrast jau iesildītus partnerus un cilvēks, kas interesēsies par jūsu projektu Telegramā. Jo visi cilvēki saprot, ka Telegramā ir tiešām ļoti daudz cilvēku, ja? Un tādu cilvēku, kas meklē. Runājot arī par to LinkedIn, jā, Valde pilnīgi pareizi teica, tur ir tie, kas saprot angļu valodu, viņi ir tā saucamā biznesa platforma, tieši sociālā biznesa platforma. Dotā momentā es netīšām, arī tā kā Valde saka, viņi atrada šo instrumentu, es pavisam netīšām uzskrēju virsū jaunam sociālam tīklam Krievijā, ļoti līdzīgam LinkedIn tai idejai, jā. Bet LinkedInā jūs varat arī noreģistrēties, tāpat viņu atrast un noreģistrēties, tad šajā sociālā tīklā varēs noreģistrēties tikai pēc, tā kā pēc ielūguma. Ja? Tu vari aizsūtīt saviem draugiem, kas darbojās kaut kādos projektos, kad ir jauna sociāla platforma, kurā jūs varat pastāstīt par savu projektu, atverot tur tātad profilu. Tu vari arī piereģistrēties bez maksas un tur tusēties, bet viņš ir pašā sākumā. Līdz ar to dalībnieki ir salīdzinoši maz. Ja skatās pret Facebooku vai Instagramu vai TikToku, tu ieliec tai TikTokā to savu video. Ja tev neieliec 3 reizes dienā video, tu pazūdi, tevi neviens neredz. Ja tu ieliec kādā grupā vienu reizi savu to tur saucamo posterīti ar tekstu un tu atkārtoti tajā grupā neko vairs neliec, tevis tur nav. Neviens tevi neredz, jo tā lenta aiziet momentā lejā un ir grupas, kur nāk stundā pa tūkstošiem visādi te posti, kurš tev tīs to lentu uz leju un meklēs, kur esat jūs,
Tad neviens. Ja ir veiksme, ja jūs esat, ja jūs ar, ja ar jūsu karmu viss ir kārtībā, un tanī mirklī kāds ir ieraudzījis un nospiedis, ja, pieskāries, jums apgrābsties, tad viņš ir jūsējais. Ja jūsu tur nav atkārtoti, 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 nekas nav. Es ieliku grupā, tātad, es esmu atradusi angļu valodā, es esmu atradusi krievu valodā, speciālus tādus čatus, ja, tur ir telegramā, tieši telegramā, kuras dod iespēju jūsu vai nu produkciju, vai nu jebkuru projektu. Sārma mums iekārās. Ginta, tev rociņa pacelta, izmantosim pauzi, kamēr Sārmai atjaunosies internets. Jā, Sārma palika labā. Labrīt visiem. Pēc naktsmaiņas tad drusiņi neizklēsies. Gribēju mazu, mazu piebildīti. Es esmu tā, kur no soctīkliem esmu it kā visur kur, bet tajā pašā laikā ļoti daudz ko nemāku. Tas priekš manis ir jauns. Bet no iepriekš dzirdētā, no savas pieredzes gribētu teikt, ka ļoti svarīgi mums ir savstarpēji sadraudzēties un laikot, teiksim, vienam otra postus. Un pat visu laiku ieteikt. Un nemitīgi to darīt. Kaut vai tas nav rezultatīvi, viena alga spiest patīk. Teiksim, man patīk Sandras, ko viņa ir ielikusi. Patīk Dagnijas, ko viņa ir ielikusi. Patīk Valdes, ko viņa ir ielikusi. Un kā tas darbojas ir manā gadījumā pēc pieredzes? Tātad viena sieviete ir kaut ko redzējusi, Valde kaut ko ielikusi, bet viņa ir redzējusi, ka es esmu nospiedusi patīk. Un viņa sazinās ar mani. Izstāsti man, ko tur Valde rāda. Tas pats ar Sarmu. Arī daudz ir zvanījuši vai rakstījuši, ka ko Sarma tur dara, pastāsti man lūdzu. Un ja arī cilvēks nonāk līdz šim botam vai nobīstās, ka tur kaut kas būs krievu valodā, vienreiz, varbūt otrais, viņš atcerēsies to cilvēku, ka viņš redzēs savu pazīstamo, kurš ir uzspiedis un tā kā ieteicis citiem. Tā kā to es gribēju teikt, ka mums savstarpēji jāsadraudzējās un vienam otrs jāatrod Facebookā noteikti un nav jābūt tā kā tādiem, nu nē, es neteikšu, ka man patīk. Nē, mums tieši tas ir, lai šo te reitingu paaugstinātu, tas ir jādara. Lai mēs varētu viens otru vairāk šis tiks rādīts Facebookā, jo tur ir tie algoritmi un tāpat kā un pa Instagram es tikai zinu to, kad ir jāsaglabā, nepietiek ar sirsniņu, bet vislabāk darbojas tas, ka tu apakšā tas tā kā karodziņš, kas saglabā un tālāk. Jā, es pilnīgi piekrītu, jo Facebookam arī ir viena specifika, ja jūs divas nedēļas, piemēram, neko nedarat, tad arī Facebooks nerāda jūs, ja vienkārši jūs tajā lentā pazūdat. Tā kā šeit ir visur vajadzīgas aktivitātes, ja, piemēram, Instagram var savienot ar Facebook vai otrādāk, ja, tāpat, ja jūs ierakstat savā kanālā kaut kādus YouTube pārakstat kaut vai arī no Ženisa vai no vienalga kaut vai šota rīta kafija, ja, jūs varat ielikt savā kanālā, ieliekat apakšā savu reģistrācijas linku un cilvēks ir, kā saka, nokļuvis pie jums, ja. Vēl ko es gribu teikt, piebilst visam šim te dzirdētajam, ja, tātad mums ir tiešām jābūt, kā lai saka, profesionāļiem savā ziņā, ja, ka mēs piedāvājam šo te produktu, ja, kas attiecās par pašu botu, tad es domāju, ka tikko būs sakārtoti visi šie te apakšā, jāsaka tā, kodi un kas saistībā ir tieši ar telegramu, lai viņi visi būtu funkcionāli. Mums būs noteikti viena nodarbība, kā izveidot šo te botu, ja. Un kas tam ir vajadzīgs? Tam ir vajadzīgs, lai jums būtu jau sagatavotas arī iepriekš grupas, kuras ir nostāvējušās vismaz mēnesi, ja. Jūs varat pārņemt varbūt tās grupas, kas jums vairs nav aktuālas, ja viņas var iztīrīt no iepriekšējās informācijas, jo šī te grupa būs saistīta tieši ar jūsu, var teikt, profilu, jūsu botu, ja, kas šobrīd katram ir aktivizēts. Ja? Bez aktivizācijas, protams, kad jūs neko darīt nevarēsiet.
Tā kā jums ir jāreģistrējās, kas vēl domā, kas vēl nav iestartējuši, ja, un lai jums būtu aktivizēts šis te bots vismaz ar pirmo līmeni, ja, tātad ar $15. Es domāju, ka tā nav pasaules lielākā nauda, ja, ko nevar atļauties, un lai iemācītos, ja, un tad jau, ja gribēsies kaut ko vairāk, ja gribēsies arī nopelnīt, nu tad ir jādara. Es te lasu čatus, ja, kas bija uzdoti jautājumi, tātad mēģināsim atbildēt uz jūsu jautājumiem. Tātad es nesaprotu, kā tas darbojas, ja Kristīna raksta. Jā, nu Kristīna, lai varētu saprast, kā tas darbojās, ir jāredz, kas tam lācītim ir iekšā vēderā, ja, jo vakar mums arī bija tikšanās, es tieši izgāju cauri visam tam, ko piedāvā bots, ja, nu ne visam, bet nu var teikt daļēji, ja, tātad pēc reģistrācijas viņš ir jāaktivizē un attiecīgi tad jūs nokļūstat sistēmā un tad viņi arī sāk darboties, man ir, jo bots būs jāizveido, ja viņš pats no sevis viņš neveidosies, tas būs arī darbs, ja, tātad šī te grupa būs jāpaudzē ar konkrēti ar dalībniekiem, ja, protams, ka ne visi. Visi jums būs aktīvi, ja, bet, nu, es domāju, ka šis ir pilnīgi jauna līmeņa, var teikt, instruments, kas šobrīd ir pieejams katram, kurš grib, ja, tā tad pirmais, protams, kad jums nevar izstāstīt uz pirkstiem izmest, kā tas darbojās, ja, darbojās, un tie, kas sākuši ir to izmantot un darīt, tiem arī darbojās. Tā tad Vivita man jautā, kā es līdz galam nesaprotu, kā darbojas monē magnēt, ja trīs pirmie galdi iet paralēli. Vai tas nozīmē, ka katram galdam vajag 3, 9, 7, ja tikai pirmajam galdam? Centīšos atbildēt uz šo te jautājumu. Ja, tā tad mums bija Ubuntu, kurā mēs sākām darboties, ja mums ir diezgan liela komanda izveidojusies Ubuntu, un arī Ubuntu ir vajadzīgi cilvēki. Ar ko atšķirās Ubuntu no šī te Monē magnēta? Tātad Ubuntu mēs ejam tad, kad mēs esam pabeiguši pirmo galdu, mēs ejam nākošajā galdā, un mums paralēli sāk darboties attiecīgi tie galdi. Kam ir mikrofons vaļā? Kaut kas man te čarkst. Aiztaisiet lūdzu mikrofoniņus, ja, kam ir vaļā. Tātad Ubuntu mēs pārgājām no viena galda uz otru, ja, Ubuntu nebija apakšā šāds te mārketings, ko ir izveidojis Monē magnēts, ņemot vērā visus mīnusus, ja, un plusus, protams, tātad šeit mēs varam aktivizēt kaut vai visus septiņus līmeņus, ja, tātad visus septiņus galdus, ja mums ir pietiekami līdzekļi. Šie galdi darbojās, var teikt, katrs savā līmenī, kurā mēs atrodamies, un ja mēs ejam, piemēram, ar pirmajiem trīs galdiem, tad no trešā galda mums veidojās daļa no tā, ko mēs nopelnam no mūsu čeka, lai mēs varētu pāriet uz nākošo līmeni, ja, tātad, nu, protams, tad, kad mums jau būs sasniegti visi septiņi, tad nevajadzēs veidot nekādu uzkrājumu. Un otrs vēl, kas ir būtiski atšķirīgs no Ubuntu, jau Ubuntu mēs skrējām cilvēkiem pakaļ un teicām, nu, pārēju uz bronzu, pārēju uz sudrabu, ja, tātad, nu, cits jau ir nauda iztērējis, viņam vairs nav ko ielikt, kaut vai tai pašā sudraba dēlī, ja, viņš sēž, ja, sēž, viņš nevar nosūtīt dāvanu, jo viņam vairāk naudas nav. Šinī gadījumā šeit, nu, ir viens liels plus, ja, kad tas viss notiek jau automatizēti, tātad sistēma ir izveidota tādā veidā, ka gribi vai negribi, jūs, kā saka, jūs pāriet uz nākošo galdu. Un paralēli, protams, atkārtojās atkal visi šie te galdi, kuri mums ir aktivizēti, ja. Tātad, tad, kad mums veidojās jau uzkrājums dāvanas, ja, tātad pēdējā galdā, kurā mēs atrodamies, konkrēti šobrīd es esmu ceturtajā jau ar sārmu, ja, tātad, kā mēs nokļuvām ceturtajā, mums veidojās uzkrājums no trešā. Un tādā veidā mēs ejam uz priekšu. Tad, kad mēs vienu aplu esam izgājuši, mums var šis uzkrājums nav vajadzīgs, vai arī mēs esam jau aktivizējuši uzreiz trīs galdus, ja tā tad arī nav vajadzīgs uzkrājums attiecīgi ne pirmajam, ne otrajam, ne trešajam, lai pārietu. Ja. Tas viss ir mārketings. Un vēl kas runājot par to,
attiecīgi, kā veidojās šī te komanda uz galda, tad, kad mēs ieejam, nu, faktiski mums palīdz mūsu augšējie sponsori un palīdz, protams, tie, kas ienāk aiz mums. Ja? Tātad šis ir komandas darbs. Tātad Monē Magnētā ir vairākas iekļautas, var teikt, mārketinga sistēmā darbības. Tātad ir gan lineārais, mums var būt bezgalīgi plata pirmā līnija, kas būs interesanti tad, kad mēs jau būsim platīnā, jo nāk 40% no pirmās līnijas, ja tātad no tā, kā, nu, kā saka, kuros galdos cilvēks atrodās, kas nāk aiz mums, ja, un visā dziļumā no visas organizācijas, kas veidojās aiz mums, ja, tātad šis ir komandas darbs, un šis ir attiecīgi tieši, nu, mēs neesam tik daudz atkarīgi no paralēli līnijām, ja, mēs esam atkarīgi no sava sponsora, kas mums ir augšā, ja, un ir atkarīgs no tā, kā mēs veidojam savu komandu. Atšķirībā no Ubuntu, ja tā, tad mums nav jāgaida, ka tur notiks, teiksim, paralēli komandās aizpildīsies, piemēram, vai no labā puse, vai attiecīgi, kā teikt, zem mums vai virs mums, ja tā, tad komanda. Mēs no viņas vienkārši ātrāk ejam uz priekšu, atdalamies, jo tiklīdz mums ir attiecīgi trīs cilvēki nostājušies aiz mums, ja mēs iedomājamies, ka tas ir binārs, ja trīs pa labi, trīs pa kreisi, ja mums jau ir savs galds, sava komanda, kura arī attīstās tālāk, ja. Tātad šis ir pātrinātais Ubuntu, ja, jo šeit, godīgi sakot, es negaidīju tik ātri, ja, ka tas viss notiek, bet, protams, šeit ir jādara. Ja ienāk cilvēks, kurš nav gatavs neko darīt, mums, nu, viņš vienkārši mums nav, viņš interesants. Ja? Mums vajag cilvēkus, kuri grib pelnīt, jo šeit var nopelnīt, bet var nopelnīt tad, kad mēs darām. Ja cilvēks ienāk un sēž un parazitē un domā, ka kāds izdarīs viņa vietā, tas nav tas variants. Protams, mēs varam palīdzēt, ja mēs varam iedot, teiksim, mums ir pirmajā līmenī vajadzīgi sākumā, lai mēs varētu iet dziļumā trīs aktīvi dalībnieki, ja. Ja mēs atrodam trīs aktīvus dalībniekus, ja mēs palīdzam viņiem. Sarmas variantā viņai ir, kā saka, viņa ir pastrādājusi pa soc tīkliem, tāpēc viņai jau ir pirmajā līnijā astoņi cilvēki, ja. Attiecīgi, protams, kad ja mums ienāk, mēs zinām, ka mums ir aktīvs partners, ja, kurš var izveidot patstāvīgi jau savu komandu, mēs viņu liekam sev pirmajā līnijā. Visos dziļumos, lai mēs varētu aizsniegt, tātad kvalifikācijai maksimums, kas būtu vajadzīgi, 9 aktīvi partneri, ja, un tas nozīmē to 9, var teikt, komandas, ja, kas nāk aiz mums. Viņas, protams, mūsu komandas viena ar otru miksējās. Ja, tātad nemiksējās tās, kas ir, nu, kā lai saka, kas ir pilnīgi, nu, teiksim, sveši partneri. Protams, ka var gadīties, ka kāds ir baigi ātris no paralēli līnijām un ka no augšējā sponsora viņš nokrīt aiz mums. Ja. It sevišķi tad, kad mēs ieejam augstākos līmeņos, tad pirmajā aplī mēs esam samiksējušies. Bet tas viss, kas attiecās pēc tam, ja, tas jau ir komandas darbs, tātad tie cilvēki, kas ir nonākuši aiz mums vai kas nonāk pārlējumā no augšējiem sponsoriem. Nu, es domāju, ka es centos atbildēt uz šo jautājumu, bet rītdien pulkstens 16. Pēc Latvijas laika mums būs Zooms. Ja, es vēl arī neesmu visu mārketingu no A līdz Z, es jums nevaru izlikt viņu šobrīd kā uz paplātes, es arī mācos, bet rītdien visus jautājumus varēs uzdot Zoomā. Tā soc tīklu saites katram, kas vēlas, kolaborācija jāievieto kopējā telegramas grupā. Tātad saites šobrīd runājot par telegramas grupām, ja, tātad praktiski šī grupa, kas mums ir tagad izveidota, konkrēti runājot par Monē Magnētu, būtu vēlams, ka tur tomēr jūs ieliekat tos cilvēkus, kas jau ir noreģistrējušies aiz jums, ja, un arī runājot par soc tīkliem, spriežot pēc notiekošā, nu, es iesaku katram tomēr izveidot savu grupu, ja, kur tad jūs arī reklamējat šajos te soc tīklos, vai nu jūs reklamējat uzreiz šajā
kā saka, grupā arī savu reģistrācijas saiti, ja jums viņš ir ienācis uz grupu, ja, vai nu jūs uzreiz arī darbojoties pa grupām, soc tīklos liekat reģistrācijas savu linku, ja, jo šinī gadījumā arī Facebooks nebloķē, ja, ja jūs liekat, piemēram, referālo saiti kaut kur no produktu kompānijas un rakstat par kaut kādiem, kā saka, peļņas variantiem, tad bieži vien soc tīkls šobrīd bloķē, ja, nemīl šo te tēmu. Bet īstenībā, nu jā, var soc tīklos pavadīt laiku, kā saka, neiedomājami daudz, un, nu, es nezinu, man, piemēram, personīgi nav laika skatīties arī tur kaķīšus, sunīšus un puķītes, ja, bet, kā pareizi teica Ginta, mums vajag vienam otru, kā saka, laikot, ja, jo, ja mēs jau sadraudzējamies savstarpēji, tad tā jau ir komanda, un tādā veidā mēs, protams, esam ieinteresēti, lai mēs attīstamies, lai mēs augam, un veidojam jā, šo te, ko dodam iespēju cilvēkiem. Tā, kas mums te vēl bija jautājumi? Ko es gribēju papildināt, Valdu, mazliet par to mārketingu. Ko es šorīt no rīta sapratu pēc vakardienas tā notikušā? Ļoti daudzi man prasa tā, kāpēc ir tāda situācija? Galds ir pilns un es ieju un nekas nenotiek. Saprotiet, viņš stāv pilns, kāpēc viņš nedalās? Pēc būtības būtu jādalās, bet redzat, te ir tas princips, kad tiklīdz iekrīt tas ceturtais, un kā es smejos aiz borta, nu, kad tu galdā viņu vairs neredzi, ja, tanī mirklī galds momentā sadalās, un jūs iekrītat jaunā galdā. Ja ir tāda situācija, kad, pieņemsim, jūs redzat, kad tajā vienā stūrītī, nu, nav, nu, nenotiek nekas, un tā viena cilvēka pietrūkst, un tas galds nedalās, ja, Tad jums ir uzreiz skaidrs, ka, ja tā ir jūsu komanda, tad uz to cilvēku jums ir mazliet jāpieskrien palīgā un jāpaskatās, kas tur ir pa lietu, kāpēc tur neviens, nu, nepievienojās. Savukārt, ja jūs pats tanī mirklī esat magnēts, ka, kur ir tas lielākais plus šeit, ja pieņemsim, mums par to buntu bija tā, ka mēs esam leģenda, mums nebija uzaicināšanas linka, ja, lai mēs tur nevarētu mukļīties, ja, Tad šeit jau nav jātais nekādas tur schēmas, ja, jo te viss notiek tiešām automātiski, un tu pat nevari, man pat ir prasīša, kāpēc es nevaru izvadīt visu naudu ārā, kas man ir čekā? Nu, tieši tāpēc, lai tu neiztērētu. Jo kā mūsu praksa rāda, nauda ir tā kā ūdens, viņa pilnīgi iztek caur pirkstiem, ja, un tad, kad tu saņem tos 800 dolāru to dāvanas, ja, no katra, un tu jau viņus nesaņem vienā dienā, Tu viņus saņem pakāpeniski. Vienu dienu tev iekrīt 100, otru dienu tev iekrīt 100. Un tu aizies uz veikalu un no tā 100 nekas pāri nepaliek. Un ir ļoti grūti noturēt tos 400, lai ieietu sudrabā uz nākošo līmeni. Tad šeit ir tas lielākais pluss, kad sistēmā ieejot jūs pieņemsim Binance, jūs redzat, tātad jums ir pieejamā, tātad jums ir kopējais čeks. Tālāk jūs ejat uz tātad, to te balansi un skatāties. Jūs varat izvadīt tik un tik. Jums ir pirmām galdam sakrāts atpakaļ ieiet tik un tik. Otrām galdam sistēma jums ir sakrājusi tik un tik. Trešām galdam tik un tik. Un ceturtām tagad, kas sāk strādāt tik un tik. Plusā apakšā ir strīpiņa, ka jums ir uzkrājums priekš nākošā līmeņa tik un tik. Ja jūs esat pieņemsim jau pirmajā, otrajā, trešajā galdā, tad jums šis uzkrājums sāks veidoties tikai tad, kad jums sāks ceturtā galdā krist dāvanas un no tām sāks krāties šīta nauda nākošām līmenim. Ja? Savukārt pirmajos, pirmajā, otrajā, trešajā, ja? Jums tiks krāts tikai tā summa, lai jūs ietu atpakaļ tad, kad jūs pabeigsiet šo līmeni. Un līdz ar to jums paliek daudz vairāk atkal uz izvadīšanu. Un tas ir tas lielākais plus, ka šeit tie cilvēki, viņi vienalga iet uz priekšu tā kā par tādu koridorīti, ja? Un viņam nav tā problēma, ka es netikšu tālāk, tāpēc, ka man tur pēkšņi nu, kaut kas notiks. Ja? Ja tā kā bieži mums galdos ir cilvēki, mums ir ļoti liela komanda, bet mēs sudrabā praktiski esam maz, jo cilvēki nenāk līdz sudrabam, jo tā nauda iztērējās. Tas ir visiem normāli, jo nu, viņam vienkārši izkūst, tu ieji veikalā, tev viņas vairs nav cauri, ja?
Tad šeit ir tā uzlikta tā drošības atslēdziņa, tu viņu redzi, tā ir tava nauda, tas ir tavs čeks, ja? Bet viņa tev ir tādās tā kā lādītēs. Tātad viena lādīte vienam līmenim, otra lādīte otram līmenim, un tā, ja jūs būsiet, pieņemsim, jau septītajā līmenī, un būsiet jau tā kā, jau sāksiet saņemt dāvanas, tātad jums būs septiņas lādītes, kurās krāsies, lai jūs viņās, viņos tais līmeņos tiktu atpakaļ. Un jums galva vairs nesāpēs, jūs redzēsiet, cik jūs varat iztērēt, vadīt ārā uz savu karti, un pārējais viss notiek iekšējā sistēmā, un līdz ar to tas ir ļoti labi. Ko vēl runājot par iekšējiem pārskaitījumiem, atceraties tādu lietu. Es neesmu atbildējis, Kaspar, tev, es nezinu, Kaspars ir vai nav. Kaspars bija rakstījis, ka viņš ir pēģinājis, nu, lai saprastu, kā sistēma strādā, izvadīt tātad no mūsu sistēmas ārā atpakaļ uz Binance. Jo mums ir tātad, ieejot valetā, mums ir divas opcijas. Papildināt un izņemt ārā, vai trešā ir pārskaitīt partnerim. Šī opcija, es jums teikšu, ir visvērtīgākā šī projektā, kādēļ. Pirmkārt, jums vispār nav jāizpludina šī nauda, kas jums ir čekā ārā. Dotā momentā ir situācija, ka ļoti daudziem vēl nav sakārtota Binance, bet viņš ir gatavs tātad startēt. Ko mēs daram šādā situācijā? Mums ir Vaize, mums ir PayPals, mums ir Revoluts, ja? Pat savu mazu summu var arī skaitīt uz banku, jo tur ir vajadzīga ienākt nauda apgrozījumam. Pieņemsim, ka es tagad esmu pašnodarbinātais, man tāpat ir jāuzrāda, ka man kaut kāda ienākuma ir. Tātad es varu kaut kādu summu arī atļauties skaitīt bankas kontā. Ja? Tad tanī mirklī es šim cilvēkam saku, ieskaiti man tur un tur, kāda tev maksājuma sistēma. Viņš man ieskaita tur, viņam tas ir daudz ērtāk. Un es zinu, ka, lai viņš saņem to ārā savu čeku, viņam tāpatā šī Binance ir jāsakārto, jo viņš USDT nevar izvadīt ne uz PayPal, ne uz Revolutu, ne uz Vaizi, ne uz bankas kontu, nekur. Viņam šī sistēma būs jāsakārto, viennozīmīgi būs jāiemācās un jāatver, ja? Bet es viņam varu palīdzēt ienākt un sākt jau sajust un iemācīties, kā strādā instruments jau tūliņ un tagad, ja? Un tad es viņam arī šādā veidā šo savu čeku atprečoju. Es viņam paņem naudu uz savu maksājumu sistēmu, pajautāju, uzraksti man lūdzu savu ID numuriņu, ja? Un tad es viņam varu no iekšējās naudas viņam ieskaitīt. Tas notiek bez maksas, jums nav jāzaudē vairs šis procents, kas jums ir jāsamaksā izvadot, jo es sapratu no Kaspara, ka tomēr izvadot ir kaut kāds lielāks procents nekā ievadot. Nu, saprotiet, tas ir biznes, tas ir jāsaprot, ja? Tā kā, jā, jūs varat šādā veidā šo naudu arī izvadīt no šī projekta, pat neparādot bankai, ka jums ir tāds projekts, ka jums ir tiešām reāli čeki, ja? Tā kā tas vēl ir plus. Otkārt, ja jūs skaitat savu iekšējo naudu, tādā vakar mums bija kurjos naktī, cik bija pulkstenis, 12 man šķiet. Man nāca iekšā jauns partners arī no sociāliem tīkliem. Es šo cilvēku vispār nepazinu. Un ar to steigu, ka mums ir tātad zums vakar zums meitenēm. Ja? Mums arī tieši bija tāda situācija, ka viņai vēl nebija sakārtota šīta Binance. Un viņa ieskaitīja man paziņai bankas kontā. Un viņa ieskaitīja savukārt man iekšējā no savu čeka. Ja? Nu tātad ķēdīte izveidojās. Un es ātri. Tagad sarakstu visu, es saku, jā, es tev tur aizmetu, tagad spied tur, bet tā steigā nebija nospiedusi apstiprināt, ja? Un līdz ar to tā nauda jau nekur neaiziet, ja jūs neapstipriniet, ka jūs tiešām tam cilvēkam sūtat, ja? Jūs ierakstat pa priekšu tātad summu, ne, ierakstat ID numuru, nu, aizsūtat botam, bots jums kā gudrs draugs prasa, cik tad tu tur gribi viņam aizsūtīt. Tu ieraksti 15, 50 vai 150, tā vienalga, ja? Atkarībā, cik tam cilvēkam vajag. Aizsūti botam, bots atkal tev pārprasa, nu vai ar tev galvu visi kārtībā, tu tiešām gribi šķirties no 150, ja, pieņemsim. Tu saki, jā, viss ir okei, okay. Ja tu nospied jā, tad bots vienas sekundes laikā iemet cilvēkam sistēmā naudu, un viņam bots, viņa pusē bots parāda, jūsu balans ir papildināt pa tik un tik. Un jūs ejat tālāk iekšā savā galdā un esat laimīgs, un viss notiek. A mums vakar bija pretējais. Es viņai saku, kad ir jābūt, viņa saka, ka man saka, pa priekšu noreģistrējaties. Un
Ko tu domā, ja es ceļu valdu augšā naktī, es saku, nu, ir ziepes, man cilvēks ir pakāries, mēs viņu nedabūjam sistēmā, es tam cilvēkam arī nāca gat iekšā zumā, mums ir jāsatkārto, jo nevar atstāt rītā aizmirsīsies. Tagad beigās izrādās, ka tas, nu, tā bots jau nav glups, nu, tas viņš tomēr ir robots, vai ne? Viņš saka, ka nekā es jūs neku tālāk nelaidīšu, naudas tā nav. Es ieju savā, paldies, man ir vēl viens draugs, ja tā tad informatīvais bots, un sāku pētīt. Man nemaz uz tādu numuru nauda nav aizgājusi. Ja? Un tad mēs taisījām to visu procesu otrreiz, ierakstījām atkal to kodu, atkal, ka viss ir jānotiek, un tad, protams, bots naudu saņēma, un viņa iegāja galdā, un viss notika perfekti, nekur nekas nebija pakāries. Vienkārši es nebiju nospiedusi, pogu vienu. Un tādēļ, jā, bieži notiek tādi, kur jau labi, ka mēs jau vakar naktī ženis nepiecēlām, jo tālu jau vairs nebija. Jā, nu mums ir bijis pašā sākumā kurioz, ka es tiešām zvanu ženisam un altajam, un es saprotu, ka viņiem jau ir pulkstens viens naktī, jo tas arī ir jāņem vērā, un tāpēc arī mūsu zumieti nu, kopā ar viņiem notiek šādos te laikos, ja, tātad 4 vai pulkstens 3 dienā, ja, vai pēcpusdienā, jo viņiem ar mums ir starpība 5 stundas, ja, teiksim, ar Vācijas laiku un ar Latvijas laika drusciņi mazāk 4, bet nu vienalga mani jāņem 6. vērā šī te laika starpība. Tā, mums ir Inta pacēlusi rociņu, mēs jau esam gandrīz stundu ēterā. Inta. Jā. Jā. Man ir tāds jautājums nedaudz vairāk saistībā ar votiem. Tā kā mēs aicinām cilvēkus uz instrumentu, ka viņi var izmantot šo te botu savām kompānijām. Mm-hmm. Līdz ar to man jau rodas jautājumi un man prasa, kas ir ko, kas un kā jādara, kā tur ko izskatās, kas un kā. Tāpēc es gribēju noprecizēt, vai es esmu pareizi sapratusi, ka cilvēks, jā, viņš var ienākt un dabūt botu priekš savas kompānijas, bet viņam ir jāienāk uz 3 galdiem. Mm-hmm. Tas tā, ja tā ir. Un... Ja tā ir viņa kompānija, tad nu, cita kompānija, protams, jā. Tur ir citi oferi, jā, cita informācija, jāieliek, būs palīdzība, kā es saprotu no mūsu mentoriem, bet šobrīd, kā saka, vēl tur ir tehniskie darbi notiek, ja tikko tas būs, mēs iemācīsimies vispirms taisīt šo te, jāsaka, tā priekš manai magnēta, ja, jo es arī nezinu, kā to dar, es pirmo reizi var teikt, veidošu šo te botu, mm-hmm. jo viņš būs saistīts konkrēti ar manai magnētu, ja, ar mūsu profilu, ja, kas mums ir manai magnētā, un automātiski, ja viņš gribēs iet tālāk un tu izveidot, teiksim, priekš savas kompānijas, tad viņam ir jābūt aktivizētam vismaz uz 3 galdiem. Nu, tādi šobrīd ir noteikumi, ja es viņus neesmu. Jā, tā, nē. Nu jā, nē, tas ir viskārši, es vienkārši tā, kad lai es, nu, pārjautāt jā, gribu, lai, jā, nu, informāciju. Jā. Tad ir nākošais, ja es pareizi saprotu, tie, kas, nu, vēlās šeit nopelnīt, ir svarīgi, lai būtu 3, nu, vienkārši šīta sistēmā sevīm veidot. Cilvēks grib tikai un vienīgi šo botu. Nu, viņš neiedziļinās uz doto brīdi, mm-hmm. neizskatā variantu, kā pelnīt, jo viņš tak var aktivizējās uz 3 galviem, un viņš piekļūs šim botam. Jā. Mm-hmm. Tad nākošais, es saprotu, ka šeit mums nav pieredze praktiski nevienam darbam ļoti ar botiem. Bet, ja es tur paklausoties pareizi sapratu, ka mēs veidojam to grupu, tai grupā mēs liekam iekšā, nu, cilvēks tiks pievienoti, un tā grupa ir tā kā iesildošā, kur tiks līdz informācija, un no tās grupas tad tālāk informācija aiziet uz botu, uz konkrētu kompāniju, lai pievienotos. Nu, to ķēdīt, jā. Es, nu. Jā. Un, nu, cik es tur klausījos tajos video, kas ir, nu, nu sākuma, kas ir mums botā, kad Praktiski tev var būt divas botu grupas, kuras būs saistītas ar tavu profilu, un katrā no botu grupām būs links vai nu uz Monēja magnētu, vai nu attiecīgi uz to kompāniju, uz kuras oferi tiks salikt šajā te otrajā grupā. Tātad tev būs vairākas grupas, kas ir saistītas ar šo te
botu. Nu, ja es pareizi esmu tā sapratusi, tad es to šobrīd tā izprotu. Ja, nu, jā, katram projektam jābūt jā. Savai grupai. Ja jums ja piezem, ienāk cilvēks, kuram ir, nu, tā kā mums dotā momentā, mums sanāk, ka mums ir trīs projekti negribot. Mums ir tātad Ubuntu pats par sevi, mēs skatāmies, kas notiek ar giftpūlu, tātad giftpūlā, lai vispār kaut kas kustētos, ir vajadzīgs cilvēki, ir vajadzīgs bots, kāpēc tika meklēts šis instruments, jā. Ja? Tad, ja cilvēkam, pieņemsim, ir kaut kāda produktu kompānija, viena vai divas, es zinu, ka daudziem ir divas vai trīs, ja, tad viņam ir jāsaprot, ja kamēr viņš iemācīsies botu, viņš droši var nākt iekšā arī pa tiem 15. Bet viņam vajag tiešām pateikt, lai viņš ir lietas kursā, lai viņš pēc tam nav nosēdināts uz pauzes, kad jā, lai ietu, ja jūs gribēsiet tikai strādāt ar savu, saviem projektiem un jums neinteresē šis mārketings, tad jums būs jābūt trešajā līmenī, uz trījiem līmeņiem. Un attiecīgi šiem cilvēkiem, jā, ja jūs strādājat un veidojat savu komandu, un jums ir šādi cilvēki, kuriem ir tātad interesi tikai par šo instrumentu, tad viņam jau maksās it kā arī par to, ka viņš reklamēs tātad šo instrumentu saviem partneriem. Jo ja viņš ir ienācis no marketing kompānijas, gribi, negribi, viņa partneri, kas tur ir tajā pārtikas piedavās vai sulās vai kaut kur, viņi, ja viņi veido savu struktūru, viņiem visiem vajadzīgi ir cilvēki. Ja viņš ir paņēmis botu, viņš ir redz, ka cilvēkus var ievadīt grupā ļoti viegli, ka tas viss strādā, viss notiek un slēdzās jauni līgumi, ja, tad, protams, viņš vismaz savai komandai pirmajiem cilvēkiem arī tādu botu iedos. Un līdz ar to viņam arī šeit nāks tā kā tāds bonus par to, ka viņš reklamē šo instrumentu kā instrumentu, jo, protams, mēs taču, ko mēs darām, mēs reklamējam dotā momentā botu, tātad instrumentu priekš telegramma. Un visi tie, kas ir mums apkārt, visiem ir vajadzīgi šādi instrumenti un pēc iespējas kvalitatīvāki ar garantiju, ka viņš kaut ko arī dod. Ja? Bet ir jāsaprot, ja tev ir trīs projekti, tātad jau uzreiz uztais trīs grupas. Ja labākā gadījumā sešas, jo mēs zinām, ka tās grupas var nobloķēt telegrams. Ja viņš nenobloķēs tavu profilu, bet viņš to grupu točno var nobloķēt. Ja? Lai tev ir tas rezervas variants, ja? Ka tev, ja tev vienu grupu apstādina, tev viena ir, un tu vari uztaisīt atkal jaunu. Ja? Jo redzi, grupai ir jānostāvās mēnesi. A ko viņš pa to mēnesi darīs, tad viņš jebkurā gadījumā mācīsies, kā vispār strādāt, ja? Ar pašu instrumentu, jo mums taču ir tehniskās skolas. Redz, man viena cēsu meitene ir atradusi super fīču, kā vispār mums ir īstenībā botā jau gatava varonka, kuri tikai jāuzspiež saņemt instrumentus. Ja? Un katrs var ierakstīt tekstu, kādu viņš grib. Tāpat tās, ja viņam būs savs projekts, ja? Tad tāda varonku viņš varēs uztaisīt savam projektam. Tur pieņemsim tur dolaifa, smukvās pudeles uzlikt, ja, un tekstu, ka tavai veselībai tiri piri, un saņemt informāciju, pieņemsim, nospiežot uz tās podziņas, tā kā mūsu botā. Viņam nemaz neviens to linku nekur neredz, viņš nekur nemētājās. Ja. Tā kā to jau ir jāiemācās, arī tie cilvēki, kas ienāks no citām kompānijām, Es pieļauju, ka ļoti maz cilvēkiem ir pieredze ar tādiem kvalitatīviem botiem. Man ir mazliet pieredze, bet es vienmēr esmu atdūrus es pret to, ka viņš ir jāuzstāda pašai, un vēl plusā tev ir jādabūt cilvēki viņā iekšā, un tu nemāki to izdarīt. Tad šeit tev to iemācīs soli pa solim, un tu varēsi salikt visas tās procesas kopā. Arī, kas runāja par šīm grupām, ja dotā momentā mēs tiešām taisam grupu priekš šīte instrumentu grupu, ja, tad kas ir ļoti labi ar šīm grupām, ka mums viņas ir? Mēs pirmkārt pludinam iekšā cilvēkus, mēs liekam šo te, viņš ir kā informatīvais. Tu pat vari ielikt tai grupā, ka viņš nevar neko rakstīt. Viņš var tikai saņemt informāciju, ja, un tu vari likt iekšā, tā ik pa brītiņam. Tātad sazināties ar mani, un savu pieņemsim, nu, kaut vai to telegramu, lai viņš tev raksta, ja, jeb atkal zooms un tātad izskaidrosim visu par, kā izveidot, pieņemsim, botu, ja, kam interesē ienākat zoomā. Un tad jums ir jāsavieno, ot, šis te grupa kopā, kad viņš jau ienāk jūsu botā, jūs tajā grupā visu laiku varat likt savu bota silku,
Jūs savā grupā varat likt pilnīgi jebko, un tiem, kam būs interesi, kas viņi būs sapratuši no tās informācijas, ko jūs liekat, ja, viņš noklikšķinās uz tā bota un iekritīs jums botā un noreģistrēsies. Un tur jau ir tas sāks, ka mēs tos cilvēkus uzsildam tajā grupā, un tad, kad viņi ir sapratuši, kas tas ir, kā tas strādā, ienākuši varbūt Zoomā noklausījušies, viņi ieiet tajā jūsu grupā, nospiež uz jūsu bota, un jūs viņus redzat pirmā līnijā, un tad, ja viņi ir gatavi ar jums runāties, ja, tad vairs nav problēma. Tā kā, nu tā, tā ķēde ir, nu viena otra, viņi tā kā ir saslēgta kopā. Jā, un cik es saprotu, tad vienkārši, lai pievienotos cilvēks grupai, tad tur būs noteikts bots, kas tos cilvēkus meklēs caur Telegramu. Un nevis, kad tagad tā grupa, tā ne, nav, ja, nu es pareizi sapratu, ka tā grupa nav jāreklamē sociālos tīklos, ka tur ir cilvēki caur nu, Telegramu. Nē, es vienkārši pārjautāju, jo man vakar, nu, Valda un Sārma zina, Dace rakstīja atkal jautāja. Un, nu, tāpēc jā. Es vienkārši jau, nu, nē, nu, tu jau, viņu vari, tu jau viņu vari arī pati reklamēt, kā mēs, Inta nebija tajā grupā, manā meitenē, mēs uztaisījām mazu kļūdu, mēs uztaisījām kanālu ar gudru domu, ka mēs ieliekam tātad tas, man tur sanāca 9 meitenes, jā, un mēs, mūsu ideja bija tāda, ka mēs apaudzēsim šo kanālu ar cilvēkiem, tātad reklamējot šo kanālu pa sociāliem tīkliem, lai viņi nāk iekšā, skatās, kas ir gift pools, ja? Kā tur viss notiksies, kā tās dāvanas tiks dāvinātas. Ja? Un likām pa soc tīkliem. Un tādī pašā laikā pašas gājām pa dažādiem čatiem un skatījāmies, kas mums patīk no tiem cilvēkiem, kas mums uzrunā. Un, un mums bija tā doma, ka mēs katri varam pievienot tos 240 tātad partnerus šim kanālam sākumā, lai mēs uzaudzētu to 1000, lai mēs varētu pieslēgt klāt botu, jo bots, pieņemsim, viņš sāk reāli strādāt, ja jums ir kanālā vai grupā 1000 cilvēku. Tādēļ arī viņi ir jānopērk sākumā, tā kā, nu viņi nav tā kā reāli cilvēki. Bāze, bet viņi, bāze, jā, bāze, jā, bāze iekšā, jā. Un tad tev Telegrams ļauj no tā 1000, 10% tu katru dienu vari likt klāt, jā, un tad viņš tev nespamo. Bet ja tu tur liksi katru dienu, nu, piemēram, tev ir, tā kā mums tagad ir 200 cilvēku, un ja es tā vienā dienā pēkšņi no kaut kurienes gribēšu ielikt iekšā, piemēram, 200 cilvēkus, man uzreiz Telegrams to grupu nobamos cauri. Es varu tā, tad, ja man ir 200 cilvēki, es dienā varu pielikt maksimums 20 cilvēkus. Tad Telegrams man neaiztiks. Un tāpēc ir vajadzīga šī bāze, lai mēs varam vismaz 100 cilvēkus katru dienu iepludināt šinī savā grupā no Telegrama. No, jo viņš jau tas bots ņems no dažādām tiem čatiem, kas ir Telegramā. Un viņus pludinās iekšā mūsu kanālā, ja? Un daudz izies ārā, jo viņiem tas neinteresēs, ar to arī ir jārēķinās. Ja viņam ieinteresēs, ka tur ir tāds, piemēram, tev ir kompānija ar produktiem, un viņam tie produkti ieinteresēs, tad viņš paliks un to informāciju lasīs. Ja mums ir grupa, kurā mums ir tātad instruments, jebkuram projektam, ja viņam tāda problēma ir un viņam vajag šos partners, tad viņš no tās grupas ārā neies. Viņš mēģinās uzzināt, kā viņš strādā. Tur ir tas moments, ja, kad, kāpēc bieži nobloķē šīs grupas, jo mēs pārāk aktīvi sākam strādāt. Man nobloķēja divreiz Telegrams, tikai tāpēc, ka es pārāk aktīvi centos dabūt cilvēku iekšā tajā kanālā. Nu ko, es domāju, kad mēs jau esam vairāk kā stundu ēterā šodien, es domāju, ka daudziem šīta kafija būs noderīga, ceru. Un mēs tiekamies divreiz nedēļā, tātad otrdienās un ceturtdienās rīta kafijā, 11 pēc Latvijas laika. Un ja jums ir jautājumi, ja, protams, jūs varat sazināties ar saviem mentoriem vēl, kas interesē tieši runājot arī par manēju magnētu. Un rītdien tad tiekamies Zoomā un būs pilnībā atkal visa informācija par pašu mārketingu, ja, tātad kopā ar Ženisu un Altaju. Visiem paldies, ka šodien piedalījāties un līdz nākamajai reizei. Okay, jā, Liene. Vai mēs tiekamies šovakar, rītvakar, atkal tā kā vakar, tik kāds laiks mums vajag? Ja vajag, mēs varam tikties Zoomā, ja, un mēs varam atsevišķi organizēt
uztaisīt zumus priekš jūsu partneriem. Ja? Tā kā, okay. Uz cikiem zini, tev vēlams laiks, ja kas? Tu konkrēti man jautā. Šodienai? Jā, es tev konkrēti, jā. Jā, tā tad, nu, uz cikiem tev vajag? Man īstenībā ideāli būtu tāds variants, kā vakar bija tas tiem sešiem, ja tev tas ir... Nē, nu, seši tas ir mūsu laiks, Latvijā. Mūsu laiks, jā. Varbūt, ka var stundiņu ātrāk. Es esmu darbā. Tu esi darbā. Seši, varbūt, kad septiņi, tad pēc tava laika man tie būs okay. Deviņi. Jā, tā tad... Okay. Es vienkārši uz to, vai būs, vai nebūs, es nezinu, bet man plānojas, tā kā es tāpēc es 19 jautāju. Pēc tava Londonas laika, jā? Jā, ok. Mm-hmm. Labi. Nu, ja kādam nāk mīksta no Latvijas, arī var pieslēgties. Jā, labi, kam vajag tātad šodien 19 Londonā, cik tas ir Latvijā, pasaki lūdzu, es man tagad... 2 stundas klāt. Tātad tie ir 21 pēc Latvijas laika. Kam vajag šodien zums šī pašā istabā. Jā. Gulētiešanas var vēl parunāties. Labi. Līdz vakaram, ja, kas vakarā, kas nākošajā zumā, tā tad tiekamies. Visiem veiksmīgi dienu, lai daudz jauno partneru būtos. Jā, paldies. Visu labi. Nākamajā reizē, ja tā.